Tā, labi, turpinam ar otrais paragrāfs šajā pēdējā nodaļā, kas arī ir pēdējais paragrāfs, kombinēti ģeneratori, man te kļūdiņa konspektā. Izlabošu kombinēti ģeneratori. Principā tas ir kaut kādā ziņā uzlabota versija tam filtrējošajam ģeneratoram. Tad, ko mēs darīsim? Mēs kombinēsim lineārās nobīdes reģistrus vairākus. Ja, tad darbināsim uzreiz vairākus un caur tiem tad taisīsim to filtrēšanu. Formālā puse – definīcija. Tad kombinētais ģenerators. Apzīmēsim turpmāk šajā brīdī ar komb ģ. Nevar ar kāģ, jo tas ir kriptogrāfiskais ģenerators, tāpēc pišķiņ garāk kombinētais ģenerators. Ir veidots par pamatu ņemot skaitā M lineārās nobīdes reģistrus pār lauku L. Un attiecīgi, tā kā mums ir vairāk tagad tie lineārās nobīdes reģistri, skaitā M, tad ņemsim, tad apzīmēsim lineārās nobīdes reģistrus 1, lineārās nobīdes reģistrus 2 un tā tālāk lineārās nobīdes reģistrus M. Ja, vienkārši šādā veidā apzīmēsim. Tad par pamatu ir ņemot šos lineārās nobīdes reģistrus un funkciju f, x1, x2 un tā tālāk xm, kuru sauc par kombinējošo funkciju. M lielāks par 1, noteikti. M lielāks par 1. Tad mums ir vismaz 2, ja šie lineārās nobīdes reģistri, citādi tur nekāda kombinēšana nesanāk. M1, tad kuras ieejā tajā kombinējošo funkciju, tad kuras ieejā, kas tad nāk šeit ieejā? X1, X2, XM attiecīgi. Tad kuras ieejā ienāk lineāro nobīdes reģistru simboli, kurus tie izstrādā. Tātad idejiski šeit mums būs kas tagad, ka es varbūt uzzīmēšu schēmu un tas varbūt palīdzēs saprast, kas ir kas. Tikai pirms tam vēl daži apzīmējumi apzīmēsim ar N ar indeksu J. Apzīmēsim ar N J. Tātad lineārās nobīdes reģistri. Jotā lineārā nobīdes reģistra garumu. Nu, jotā attiecīgi tad 1, 2, m. Ja. Tad n1 mums apzīmēs, cik garš ir pirmais reģistrs. Garš tas nomēr, cik tās kastītes mums. Ja. Jo šeit tie garumi varēs pat atšķirties. Viņiem nebūs jābūt obligāti visiem vienādiem. Tā. Un te es zīmēšu schēmu. Schēma kombinētajam ģeneratoram. Šitas būs lineārās nobīdes reģistrs 1.
Šeit būs lineārās nobīdes reģistrs 2 un tā tālāk. Un šite galā būs pēdējais. Lineārās nobīdes reģistrs numur M. Numur M. Viens, divi. Tad pirmajā mums tie klucīši ir skaitā N1. Lai kāds tas skaitlis nebūs, apzīmēsim ar N1. Te būs 1, 2 un tā tālāk. Šeit būs attiecīgi N2. Šeit būs 1, 2 un tā tālāk. N, sanāk NM. Jā. Indeks viņš NM. Kur būs tad šī N tā nobīdes reģistra garums? Jā. NM. N ar indeksu M. Nu, un te kaut kā viņš ir nokonfigurēts, kaut kas tiek pieskaitīts, jā, kaut kas netiek, līdzīgi otrajam, kaut kas tiek pieskaitīts, kaut kas nē, un arī pēdējam. Kārdēti tā būtu kā atšķirība. Tātad atšķirība ir sekojuša, ka tas filtrējošais ģenerators, tad, kad mums bija viens, viņš ņēma to funkciju un ņēma tam stāvoklim, kas šeit bija, iedarbināja viņu uz visu to virkni. Bet atceramies, ka lineārās nobīdes reģistriem, principā jau šeit idejiski nāk ārā tās augtās S virknes. Pirmajā solī nāk viens elements šeit, šeit nāk viens elements, šeit nāk viens elements. Varbūt jau saprotam, kas būs, kā tagad strādās tā kombinējošā funkcija. Tad tā kombinējošā funkcija tieši tā arī darīs, ka viņa tagad idejiski šeit no visiem tiem lineārās nobīdes reģistriem paņem attiecīgo pirmajā solī pirmos elementus. Tad šis būs tas, no pirmā reģistra mums nāks X1, no otrā reģistra nāks X2, un tā tālāk no M tā reģistra nāks XM. Nāks XM. Tad F no X1, X2 un tā tālāk. XM. Un nāk ārā attiecīgi mūsu gammas virknīte. Ja? Nāk ārā attiecīgi mūsu gammas virknīte. Tad gamma pirmo mēs dabūnam, ņemot pirmos elementus no šejienes un pielietojot mūsu to kombinējošo funkciju. Gamma 2 jau es dabūnu, tad, kad man nāk otrais elements no katra, ja? Pielietojam funkciju F, nu, un tā tālāk. Un tā tālāk. Tā, es ceru, ka schēma to ideju visu atvieglo, bet mums vēl vajag arī to formalizēt. Tad pieņemsim, tā man N vispār ir vajadzīgs, lit, N man nav vajadzīgs. Tad pieņemam, iekvās bez vispārīguma zaudēšanas. Komats K, N1 mazāks vienāds par N2, mazāks vienāds un tā tālāk, mazāks vienāds par NM. Ja citiem vārdiem sakot, tas, ko es varu darīt, es varu tos lineārās nobīdes reģistrus principā sakārtot pēc garuma augošās secībā. Ja, ka tas pirmais ir visīsākais, nu vai vienāds ar nākamo vai un tā tālāk. Principā viņi visi varētu būt arī vienādi, ja. Bet varbūt arī atšķirīgi. Ja, tad man ir ticamāk laiks, piemēram, nebūs, bet es būšu ielicis piemēru konspektos, viņš man pagaidām vēl nav. Es neņemšu neko, visticamāk būs kaut kādi trīs lineārā nobīdes reģistri. Un visticamāk, jā, ka divi varbūt būs vienādi garuma, ja, un viens būs atšķirīgs, piemēram. Nu, visticamāk, divi varētu būt ar trīs garumā, un šitas, piemēram, četri, jā, kā piemēru. Tad varam pieņemt šo. Tad kombinētā ģeneratora gamēšanas vienādojumi ir sekojošiem. Tas, kā mēs iegūstam gamma I. T,
Tātad gamma I ir vienāds. Gamma I ir vienāds. Ārējā funkcija būs tā funkcija f, protams, jo gala rezultāts gamma mums dod f. Tikai kā tagad smuki pierakstīt, kas mums nāk te tajā I, ja, jeb argumentos. Un ieviesīsim jaunu funkciju ni. Es uzrakstīšu, paskaidrošu un tad mēģināsim saprast. Tātad ni no fi 1 pakāpē I mīnus 1 no x 1. Komats. Un tā tālāk, es nerakstīšu. Konspektā ir arī otrais. Pēdējais būs ni no fi m I mīnus 1 iekavās x pakāpē x iekviņās m. Tā. Tas ir šeit, tad man nāk šeit. Vajadzētu būt vēl vienai iekavai, kas man konspektā nav. Jā, vajadzētu būt vēl vienai iekavai, kas aiztaisa šo iekaviņu. Kur I tā tad mainās no 1, 2 un tā tālāk. Kas mums attiecīgi ir tas x, es rakstīšu x j, x ar iekaviņās j, ja, ja tas x1, x2, nāk man būtu xm. Ja vispār ir gadījumi, tas ir tā sākotnējais lineārā nobīdes reģistra ar kārtas numuru j stāvoklis. Stāvoklis. Tātad, tas, kas ir sākotnēji, piemēram, x1 būs tas, kas ir stāv šeit sākuma burtiņa 0,1, ja, sākuma virknīte. Savukārt, fi j attiecīgi būs, attiecīgi j lineārā nobīdes reģistra ar kārtas numuru j stāvokļu kopas pārveidojumi. Pārveidojumi. Nu, kur J arī mainās no 1 līdz pat M. Ja? Pārveidojumi. Un kas mums vēl ir vajadzīgs? Mums vajag to ni vēl. Un katram X-am, X1 un tā tālāk, XS, kas pieder LS kaut kādam vektoriņam, garumā S definē sekojoši, ka ni no šī vektoriņa ir vienkārši pirmā koordināta x1. Tādā veidā mēs tātad dabūnam ārā, lai kas mums te stāvētu, mums tas ni dabūn šo. Tātad nedomājamies, ja i mums ir, sākam palēnām tagad atklost, ja i mums būtu 0, ja i būtu 1, atvainojam. Tad mums būtu fi 0, tad mēs neiedarbojamies uz šo. Mēs vienkārši ar funkciju ni, tagad palīdzību ni no x1, tas ir sākuma stāvoklis. Mēs paņemam ko? Mēs paņemam x1. Mēs paņemam x1 šeit, pirmajā koordinātē. Līdzīgi pārējiem, piemēram, šeit, atkal pie i ir 1, šis nestrādā. Mums vienkārši jāpaņem no sākuma stāvokļa xn, tas, kas te ir sākumā rakstīts. Mēs ņemam ar ni palīdzību izsniedējumu ārā pirmo. Tad paņemam visus pirmos elementus šeit, saliekam pēc kārtas un pielietojam funkciju f, dabūnot pirmo gammas elementu. Kas notik nākamajā solī? Pie i ir 2. Man tagad jau būtu fi pirmā pakāpīta, tad man vienreiz jāiedarbina reģistra darbība. Tad kas man notiktu? Šis jau būtu izgājis, tad pārietu šeit. Otrais pārietu šeit un tā tālāk. N pirmais pārietu šeit un man aprēķinātu jauno. Vai ne? Un tagad atkal, ko es darītu? Es izkniedētu pirmo, kas šajā gadījumā būs tas bijis jau otrais. Ne? Tad viņš būs šeit kā pirmajā pozīcijā un to es liktu nākamajā. Līdzīgi visiem pārējiem. Ja? Šādā veidā to nī palīdzību es tātad dabūnu ārā, ka man vienmēr tajā argumento šeit iestiep pirmie elementi, kas šeit stāv. Tie, kas pirmie, kas tur stāv.
Tā, labi. Viena definīcija un divas piebildes. Un principā ar to arī mums būs beigusies. Beidzies šis kurs. Ja. Tātad definīcija. Apzīmēsim šo. Nu, es ņemšu tā kā konflikta, es apzīmēšu šo vienādojumu ar 52. Tātad vienādības 52 labās puses funkcija labās puses funkcija principā šī ten tā sarežģītā funkcija šī ten funkcija iekvās apzīmē ar lielo psi i, no attiecīgi x1, x2 un tā tālāk xn. Un vēl viena iekava. Ir dotā kombinētā ģeneratora ītā izejas funkcija. Ir ītā izejas funkcija. Nu, i mainās atkal no 1 līdz 1, 2 un tā tālāk. Kur i ir 1, 2 un tā tālāk.